Es domāju, ka varbūt būs kaut kāds rops nākotnē dar šīs situācijas, bet es domāju, nu gribu piekrist un gribu ticēt tam, ka tā fiziskā sagatavotība kompensēs. Ja mums iepriekš nebija iespēja to novērot, tad tagad mums būs iespēja paskatīties, kāda tad ir tā atšķirība. Kad bērni varbūt lielāko to periodu ir strādājuši fiziski, mazāk tehniski. Piemēram, ka Jānim Strelniekam, ka viņš bija CSK, tagad, kad bija pirmais Covid, ka viņam iedēva brīvu, viņam iedeva mājas darbu, viņam neiedeva basketbola elementus trenēt, viņam iedeva fiziskās sagatavotības programmu. Ar tā domu, ja tu būsi fiziskā sagatavotībā, tu pēc iespēja ātrāk atgūsi savus tos tehniskos elementus. Esiet sveicināti, cienījamie televīzijas skatītāji! Sporta studijas 7. Podcasts, un mēs šodien pievērsīsimies tādai ļoti nopietnai tēmai, par kuru varbūt ļoti daudz nerunā apkārt, bet tā tiešām ir ļoti svarīga tēma – bērnu un jauniešu sports. No 21. Decembra stājās spēkā ministru kabinetā rīkojums, kas aizliedza bērnu un jauniešu sportu, sporta aizvadīšanu iekštelpās. Līdz tam bija atļautas individuālās nodarbības, bet no 21. Decembra arī individuālās nodarbības tika aizliegtas, un šobrīd jau ir marta vidus, un bērni jau gandrīz pusgadu nav sportojuši iekštelpās, tas viss tika pārnest uz ārtelpām. Lai runātu par šo tēmu un problēmu, esmu uz sarunu aicinājis basketbola treneri Raimonda Feldmanu, kurš ir trenējis gan profesionāļus, gan arī ikdienā trenē bērnus basketbola skolā. Sveiks, Raimond! Sveiki! Un tāpat arī esmu aicinājis sarunu Lindu Ozolu, kura ir Latvijas čempionē lodas grūšanā, bērni izcīnīja kārtējo titulu un, protams, arī darbojās gan ar bērniem jauniešiem, gan arī ar dažiem profesionāļiem, jo sākus darboties kā fiziskās sagatavotības treneris. Sveiki, Linda! Čau visiem! Tāpat arī mums attālināti pieslēdzies Renārs Freibergs, hokeja skolas Rīga menedžeris, no arī tev, Renāri, ikdienā sanāk darboties ļoti daudz ar jaunajiem hokejistiem. Jā, sveiki! Jā, sanāk diezgan pasaules. Nu, pirmais jautājums no manis, sievietēm priekšroka, Linda, 21. decembris, kādas bija tavs sajūtas, ka uzzināja, ka ir šādi te ministru kabineta rīkojumi, ka iekštelpās jūs vairs nevarēsiet trenēties, un tur jau bija pateicis, ka tas būs vismaz līdz 7. februārim, bet tagad tas ir ievilcies pat vēl ilgāk. Jā, tajā brīdī likās, ok, ja tas ir līdz 7. februārim, izdomājam plānu, darbojamies. Bet tad radās tāds jautājums, vai tiešām līdz 7. februārim, kāda īsti ir tā situācija, varbūt kā vajadzētu pārplānot lietas, varbūt tiešām tad, tā kā skatīties to ilgtermiņā un tiešām pārplānot tos treniņus, izdomāt, kā vadīt ārā gan ziemā, gan, kad paliks mazliet siltāks, tā kā pielāgoties apstākļiem un kā nodrošināt tos noteikumu, to noteikumu izpildi, jā, to distancēšanos, ar bērniem, ja, kā izpildīt tās prasības, jo pirmais tas bija tāds, nu, tāda noteikuma jūra, uz kur bija jārēģē, un īsti nezināja, kā. Bija tāds neliels apjukums, bet es liku lietas uz papīra, domāju reāli, un sapratu, ka tas viss ir iespējams, ja mēs to agrāk varējām, ja, pamatskolā mūs visi dzinārās par to ziemā, tad kāpēc, lai ar mūsdienu jaunatni tā kā nerealizētu tieši to pašu? Ja, un tad varbūt skatījos to vienkāršākā līmenī, neaugsto sasniegumu sportā, bet es domāju, ka tajā brīdī es sapratu, ka jā, ok, labi, paciešamies un strādājam. Raimond, kad tu uzināji to, kad iekštelpās jūs nedrīkstēsiet trenēties? Nu, pirmais tā kā Linda teica, nu, mēs uzreiz tā kā uztaisījām brainstorming, Kā mēs varam turpmāk darīt un tā kā pielāgoties tajai situācijai noteikti. Protams, biedēja tā ziema, kā būs tagad, jo man audzēkņi bērni, treņu procesu notiek Rīgā centrā, bet ne visi dzīvo centrā, un tas tā kā man radīja bažas. Bet sākumā bērni bija atsaucīgi, var teikt, visi tā kā apmeklēt treņus, nu nepilnīgi visi, protams, kaut kāds maziņš kritums bija, bet apmeklētība bija diezgan labi. Nu. Jā, un pārnesām tu kā, sākumā mēs pārnesām tā kā uz pozitīvā gulsnē, nu, treņu procesu ārā, fiziskā sagatavotība, speciāla fiziskā sagatavotība. Renāra, kā tev bija hokejs? Decembrī vēl nebija ledus ārā uzsalas 21. Kā jūs uzņēmāt šo te rīkojumu, ka nedrīkstēs iekštelpās? Tas nozīmē, ka principā hokeja hallēs jūs nevarēsiet vispār darboties. Zin kā, mums bija tā, ka mēs jau bijām, teiksim tā, vienu soli jau padomāt priekšu un skatot
kas notika tajā brīdī, pasaulē, gan arī Latvijā, mums plāns bija. Un mums tā kā palaimējās, ka ziemeļi mūsu tā kā gada laika. Nu, mums nācās mazliet pagaidīt, ka tas palstot, un tad arī mēs tā kā centāmies to, ko mēs varējām pārnest uz ārnu lauku. Pārējo mēģinājām kaut ko ārā un pārējām tā kā uz to atrāto apmācību. Bet ja būtu Latvijā tā klasiskā ziema, ka nav īsta mīnusu, ko tad jūs darītu? Bija rezervas plāns? Zin kā, šogad par laimi visai šajai situācijai ziem bija tāda, ka ne, 5 gadus, un protams, jau vienmēr ir tas plāns, nu, ja apstākļi tādi viņi ir, nu, atpācība, ja nebūtu lielie mīnus, tad būtu arī vairāk tie fiziskie treniņi ar stadionu. Linda, kas bija jāmaina? Jūs tomēr bijāt pieraduši entos gadus, tomēr kā uznāk augstums bērnus sporta zālēs trenēt. Kas bija jāpārklauno, kas jāizmaina? Pirmā lieta, tie vecāku ziņas par ko vēl, ko vilkt, cik ilgi, ko vilkt, kā darboties tālāk, ko daram. Un tā kā tās lietas, es pirms biju jāpārplāno, bišķiņ jāsaprot, ko atbildēt vecākiem, kā mēs darbojamies tālāk. Pirmkārt, mums pašiem treneriem, man liekas, bija tā, ka nevar saprast, jā, nav jau tikai viens treniņš ārā jānoved, kā ģērbties, kā vispār to dienu izturēt, kā to dienu saplānot, vai liktās treniņu grupas kopā. Kā jau es teicu, jā, man ir mazākā grupiņa arī Salaspilī un... cik vecs bērni ir? Otrā, trešā klasīte. Pirmais, ko viņi dara, viņi lecot no mašīnas ārā, viņi skrien un ķerās man riņķī, un es saprotu, ka man ir viņi tad kā mazliet jāatgrūž un vairāk jānodarbojas ar tādām teorētiskām apmācībām tos pirmos treniņus, tā kā, lai nodrošinātu tos apstākļus, lai es neatdraudētu sevi, par cik man paralēli ir arī otrs darbs ar izlases sportistiem, un lai es varētu nodrošināt to drošību viņu starpā, jā, kā es viņus tur distancēšu, liku starp tur konusiem, pārplānoju tās nodarbības vairāk, nu tā kā, nu viss, protams, pārvērtās vairāk uz fiziskās sagatavotības pusi ārā. Un jā, nu tādā veidā mēģināju darboties, bet es negribētu teikt, ka šausmīgi atšķīrās tās nodarbības no tā, ko es vadīju iekšā. Jā, mēs nevarējām lekt, mēs nevarējām tur varbūt mest tādā, kā es vēlētos pēc tādas metodikas principa, bet būtībā nu visu varēja darīt un vienkārši bišķiņu vairāk bija jāiespringst uz drošību, uz pārplānošanu tieši tā, lai nu, teikt, tā braucot policijai garām, lai viss būtu kārtībā un lai nebūtu kaut kādas pretenzijas un sūdzības sportskolē pēc tam par to manu darbu. Jā, bet nu tā, es negribētu teikt, ka būtiski atšķīrās tas tā treniņa metodika, varbūt pēc, kad individuāls sporta veids, ja, ko man sporta veidiem noteikti atšķīrās, tas viss tās spēlēšana, bet mazāk tehniskās nienas, vairāk fiziskais, un tieši tas, jā, tā drošība bija prioritāte. Raimond, jums basketbola bumba ir viens pats galvenais spēles elements, ja dabūtu basketbola bumbu grozā, tad viss ir labi, ja nedabūtu, tad viss ir slikti. Kā sadzīvojāt ar to? Nu, Rīgā arī nav ļoti daudz tie atvērtie basketbola laukumi, kur varētu arī trenēties. Ja mēs būtu, varbūt, nezinu, Amerikā, Ņujorkā, kur tur uz katra stūra ir atvērtie basketbola laukumi, tad viss jau būtu it kā kārtībā. Bet jums jau, manuprāt, pilnīgi krasi bija jāmaina visu tā trenēšanas metodika jauniešiem. Nu, pirmais bija noteikti jāmaina krasi metodika, bet sākumā mēs tā kā risinājām to, tā kā, piemēram, uz pirmdienās, trešdienās, piekdienās, tā kā nodrošināja kaut kādu basketbola laukumu, tad mums bija kaut kāds tā kā tuvāk basketbolam, treņu procesam, un tad kaut kur citās dienās, kad mums nav tas basketbola laukums, tad mēs gājām uz laukumu, kur nav basketbola tā kā vide vai infrastruktūra, un tad mēs, nu, ar katru savu bumbu, tad kaut dribla tehniku noteikti var trenēt. Sākumā tas ir forši, jā, bet bez tam ilgtermiņā jau puišiem jau arī apnīk. Bet tad to treneriem atkal jāmotivē, un tad visu laiku jārāda to tuneļa galā to gaismu, bet pirmais, man liekas, tas to, ko Linda pieminēja, ģērbšanās, tas bija tas tāds pirmais, jo daudzi nedzīvo blakām treniņam. Daudziem vecāki var atvest un aizvest uzreiz. Tas bija tāds pirmais tāda
izaicinājums mums, ja, un tā kā arī treneriem kā ģērbties, ja tev jānovada trīs treniņi pēc kārtas vai divi treniņi, un tas, lai tu nenosalti, tīpaši vēlāk, kad tie mīnus slavenie bija, un tas tāds vairāk lielākais izaicinājums bija. Radošums pietika. Kaut kādam visu laiku tā kā, nu, cerēju, ka vēlāk būs atkal mēs zālē tiksim, tad tā kā tu motivē visu laiku, jā, fiziskā sagatavotība, ko dribla tehnika. Tā kā, bet, nu, puišiem jau tagad tā kā siltāks palika, bet tad, kad tas augstums bija, tad, nu, tad vairāk tā kā uz attālināti mēs pārgājām arī tie kas brauc, bet bija tie, kas diezgan bieži regulāri brauc uz tiem treniņiem, un pārējie, tad mēs attālināti nodarbības bija, bet, nu, tagad atkal siltāks paliek, tagad jau atkal puiši tā kā pēc lietas sēnes jau daudz treņos ir. Renāra, ledus jau ir nokusis, tas dabīgais ledus, ko nu, uzstādījā tos laukums, tas noteikti vairs nav lietojams. Kā ir hokejā? Hokejs tomēr arī nedaudz ir pieraduši, ka tos nu, jaunos bērns atver pie halas, izlaiž ārā. Šeit jau arī Raimonds teica, ka ir tās problēmas tieši par to ģērbšanos. Kā jauniem hokejistiem varbūt izpaudās varbūt tās problēmas tīri ar ģērbšanos un kā viņi pielāgojās tam jaunajam veidam, ka ir tagad ārā jāskrien krosiņi, jāstaipās, varbūt arī kaut kāda nūjas tehnika tur jums bija ārā? Runājot par tiem laukumiem, šobrīd laukumu pēc vecāku iniciatīvas mēs bijām uztaisījuši pie hokeja spēles Rīga, kas ir nokļūsis. Šobrīd vēl ir palicis tās ārā atpārtais laukums, vienīgais ir Rīgā un bija Rīga 84. Vidusskolā. Un tur vēl tāds treniņu process turpināt, bet ir ļoti atkarīgs no laikiem, kai lietas ir ļoti sasniegts vai pārāk augstā temperatūra, tad, protams, tie treniņi tās, bet runājot īri par to ģērbšanos, teiksim tā, varbūt tas vecāku darbs ar tie treneru darbs ar tie vecāku, kad tās lietas tiek izskaidrotas gan par to apģērbu, par to visu ierašanos, došanos prom, mēs jau ielikām to pārstē oktobrī, novembrī, decembrī, kad treniņi vēl bija iekšā atļauti, bet tas ģērbšanās bija tieši tas pats, kad ir jāierodās veidu un jādodās prom. Tā, teiksim, tā ar mums, šajā sakarā liels problēmas nebija, vienkārši visi pielāgojās situācijai. Labi, es saprotu tiem bērniem, kurus varbūt vecāki pieved pie treniņu vietas un pēc tam arī aizved, tiem tur liels problēmas nav, bet ko darīt tiem bērniem, kurus nevarēja šādi te pievest, viņi, teiksim, pēc treniņa tā ir paši arī sasvīduši vienkārši iet mājās? Zin kā, mums arī gan tie vecāki prānā kopā, viens tur atved vienu reizi četrus bērnus, otrs vecāks. Nākamo reizi, bet bija arī tādi izņēmumi, kurus tā kā tu minēji, ka tie bērni ierodās un dodās prom uz savu pēc transportu. Jā, tā, ir šādas situācijas un bija šādas situācijas. Un, ja tā piekļūšana hokeja halē Rīga bija diezgan ērta, bet tādā 84. Vidusskolā tur tas transports ir nu, patālu. Patālu ir tādi gadījumi, bet viņi reti ir un ļoti labi, kad vecāki tā nāk kopā un mēģina šīs problēmas atrisināt. Nu, nav bijis tā, ka tās bērns ir viens pats stāvējis ārā stundu, ko ir arī prieks. Jums bija šādas problēmas, ka bērni īsti nesaprašanā, no ģērbtuves nevar lietot. Tikko esmu beidzis treniņu, esmu sasvīdis, jāiet mājās. Nē, nu, sadarījums. Nu, sākumā jau, pirms tam jau bija tie noteikumi. Tikai basketbolā bišķiņ tāda specifika ir, kad nu, ir iekštalpā, ka tev individuālais treniņš, tu esi vienās drēbēs, bet tam uzvelc virsjaku un tu vari iet uz mājām. Bet, kad notiek ārā treniņš un tu tad man liekas tāds sasvīdis esi un slapš esi, un tad nu, mēs atradām risinājumu tādu, ka es tā kā ieminējos tie, kas tīpaši tuvāk dzīvo, teica, ka vai nāca ātrā gaitā uz treniņu, tā kā iesildīšanās, un tad, piemēram, pēc treniņa tā kā parasti viss saka palocīties vai kā, tie, kas bija tālāk no mājām, ok, tie brauc ar sabiedrisko transportu, varbūt vecāki atbrauca, pie ka tuvāk te viņi iet uz mājām ātrā gaitā vai cooldownā,
un mājās, lai lokās. Nu, tā kā to tā kā treniņu palielināt, var teikt, jā, vai pagarināt. Šo es arī dzirdēju, es runāju ar vienu, vienu volejbola treneri, un viņš arī teica, ka esot bijis tāds ieteikums audzēkņiem pēc treniņa, lēnu skrējienu veikt uz mājās. Lēnu skrējienā, aizskien uz mājām, kopmoģēmies, atcildies, uztais tur lokanības vingrinājumus un ej dušāk. Nu, tā mūsu atbilde lielāko tiesko vairākam spēlētājiem, audzēkņiem. To, viena trakā lieta, ko esmu dzirdējis, arī sižetes veidoju par šo pašu tēmu, un tur arī volejbola treneris mums izteica, ka nu, esat bijis tādi gadījumi, ka vienkārši ārā ir treniņš, treniņš iet stundu apmēram, un tur nav tualetes. Jā, reāla situācija. Ko darīt? Par laimi, tur bija tāda situācija, ka treneris dzīvoja netālu, un tad viņš arī atzina, ka nu, viņš atļauj aiziet līdz dzīvoklim šim audzēkniem. Jums kaut kādas šādas problēmas bija bijušas? Ne, mums blakām kaut kāda infrastruktūra ir, kad iespēja jā, iziet no situācijas. Mums arī bija iespēja aiziet, bet arī tas jautājums sākumā radās, kā, hei, kā tualetes, kā pārģērbšanās. Jā, bet tas viss tur tā ģērbšanās arī tika atrisināta mazākiem bērniem. Viņi mašīnā pārģērbjās. Jā, viņi bija sākumā treniņi, kad viņi atbrauc džinsenēs, pastījās jagās un kur var pārģērbties, un es saku, tā kā iepriekš jau it kā bija izskaidrot, bet es saku, nu tāda situācija, kad nevaram, un tad neko, ne, vecāki bija saprotoši, pārģērbās mašīnā tiem mazākie lieliem tieši tā, iesildīšanās, atsildīšanās uz treniņu un pēc treniņu, tā kā to atsildīšanās daļas tā kā uzticējos un arī mājās tā kā ļāva stiepties. Un mazākiem varbūt jā, iztrūks tas posmiņš arī, kad es uzreiz hops hops teicu vecākiem, lai laicīgi ir pakaļ, lecam mašīnā, braucam mājās, kamēr nesaslimstam. Un jā, tā tualetes laikam nebija tik. Jā, nu mazākiem ir vairāk vecāku to rūpu paņemt, piemēram, 16-17 gadīgie, nu, audzēkņiem tur ir viņi paši pa sevi paņemt, tad vairāk tas iesildīšanās un tas cooldowns pēc treniņa, tas vairāk bija balstīts 16-17 gadīgie, nu, manā praksē. Un mazajiem tur vienmēr vecāki atved aizveda tas. Protams, tur vecāki ir saprotoši, vai ne? Tad, man liekas, mazākiem vecāki gribēja tieši ļoti atbalstīt to, lai treņu procesu noteikti. Jā. Bija gatavi. Skaidrs ir tas, ka šajos apstākļos, ka mēs ārā tagad tie jaunieši bērni vēl aizvien trenējās, ka lielākoties var likt uzsvaru uz fizisko sagatavotību, uz vispārējo fizisko sagatavotību, nevis varbūt tos basketbola elementus, hokeja elementus trenēt vai volejbola elementus un tā tālāk. Tā ir, ja? Nē, nu, tas lielāko tiesi tā sanāk vairāk, tāpēc daļa tās infrastruktūras, kādā tu nodarbojies. Bet es audzēkņiem visu laiku skaidroju to ideju to, ka ja tu būsi labi fiziskā formā un atsāksim tagad spēles, ja, tad tu, kad būs labā fiziskā formā, tu ātri atgūs basketbola elementus kaut kādus, un tev varēs labāk nosekt, tad tev tikai vajadzēs noņems būmu, ātri uzrukumā iemetīs. Ja? Un es to kā viņus motivēju vairāk, tā motivēju tam, ka lai viņi trenējās, Jo viņi tomēr basketbolā trenējas, viņiem tas vairāk tas balstīts, tas funkties uz to basīt ir, bet tomēr treņu procesā tik daudz tās lietas elementus nevar ielikt basketbolu. Protams, dribla tehnika, tur kaut kāds mazās lietas un pret sienu piespēles, protams, visas lietas tās var fokusēties, bet nu tā kā vairāk tas tāds jauns izaicinājums bija tā kā, nu neviem, trenerim ikdienā jāmatavē bērni, bet tas ir, bet šeit tikai motivēta, vai ejam spriekšu, varbūt kāds cits netrenējas, tu tagad trenēsies, tagad viņi bija otrie, tagad tu būsi apdzījis viņus un tā tālāk. Renār, kāda ir jauno hokejista fiziskās sagatavotības? Domāju, ka jūs šobrīd arī ļoti labi redzējāt, nu, kur var būt šiem puišiem pietrūkst. Atceros arī uz iepriekšējo U18 pasaules čempionātu, kad gatavojās mūsu jauniešu izlase, tad tika veikti arī tādi īpaši fiziskās sagatavotības testi, kas bija pēc tādas NHL mērauklas. Šobrīd nāca varbūt pa labu, ka vairāk varēja pastrādāt pie fiziskās sagatavotības, nevis pie nūjas vai slidošanas tehnikas. Ja mēs runājam tieši par mazajiem bērniem, tad fiziskā sagatavotība jau visur ir tas pamats. Tas ir pamats un tie hokeja treniņi, viņiem ir tā papildus motivācija. Tas ir neizbēgami. Ja mēs runājam kaut kādā U18 kontekstā, tad protams, fiziskā sagatavotībai tika dots tas laiks, kad bija tā pauze, un mēs nevarējām iet uz ledus, bet šajā, teiksim tā, kas skatāmies tajā pauzē, kas bija priekš U18 tajā nogriezinī, ja mēs gatavāmies uz to pasaules čempionātu,
tad jau bija lielāks uzsvars, vajadzēja lielāku uzsvaru likt uz to spēcīgāks, jo mums tas sezonas cikls jau lielā bāzes fiziskajā sagatavotībā tika likt vasarā, un līdz ar to te bišķi bija treneriem jāpārplano, un bija jāpielākojās, bet teiksim tā, jāņem labākais šīs situācijas, un ielikām vēl tādu dubulto fizisko sagatavotību. Cik varbūt tas mums atspēlēsies, ka hokejisti ilgi nevarēja būtībā pat slidot? Tas būs jūtams tuvajā nākotnē, tālajā nākotnē? Grūti tā spriest, ko jau mēs noteikām, kā vēl mēs redzēsim, bet teiksim tā, runājot par hokeju, katrai vecuma grupai ir savas tās īpašības, kuras katrā vecuma grupā ir jābūt. Un noteiktā vecuma grupā ļoti liels pamats, ja visi 90% 80% slidošana. Lielai daļai tiešajā vecumā tas arī izkrita un ir tā kā jāsamierinās ar to mazo treniņu skaitu, kas ir uz ledus, nu, teiksim tā, nebūs tas, kas varētu būt. To jau mēs tikai nākotnē redzēsim, vai tas fiziskās sagatavotības darbs kompensēs to lidošanu, bet tā jau ir katru sporta veidu specifikācija. Fiziskā sagatavotība, kādu ir mūsdienā fiziskā sagatavotība bērniem? Jūs noteikti šobrīd redzējāt, ka nedarījāt varbūt tos ikdienas darbus, ko darat savā speciālajā ieverzienā, bet reāli darbojoties ar vispārējo fiziskā sagatavotību. Jā, šo tēmu es noteikti gribu paturpināt. Es arī vienmēr esmu atbalstījis to metodiku tādu, ka, ja būs pamatās tās fiziskās īpašības un fiziskā sagatavotība, tad tos tehniskos elementus būs jau trenēt daudz vieglāk. Un es domāju, ka varbūt būs kaut kāds rops nākotnē dar šīs situācijas, bet es domāju, un gribu piekrist un gribu ticēt tam, ka tā fiziskā sagatavotība kompensēs to slidošanu, to basketbolu, tos tehniskos elementus vieglatlētikā, jo tieši tas, ko mēs iegūsim, ir tās fiziskās bāzes fona, kas mums visu laiku ir pietrūcis, jā, dar tā saspringtā grafika. Es uzskatu, ka tas varbūt būs kā plus tam visam, un mēs redzēsim īstenībā, ja mums iepriekš nebija iespēja to novērot, tad tagad mums būs iespēja paskatīties, kāda tad ir tā atšķirība. Kad bērni varbūt lielāko to periodu ir strādājuši fiziski, mazāk tehniski, un kāds būs tas pienesums vai kāds nebūs tas pienesums, un varbūt būs iespēja izdarīt kādu pētījumu, kādu salīdzinājumu, uzrakstīt kaut ko un pastīties tā kā. Un varbūt tiešām praktisks pierādījums tas beidzot būs, ka tiešām tam ir jāpievērš uzmanība. Raimond, cik reiši nedēļā darbojās, piemēram, 14-gadīgs jaunietis basketbolā, cik reiši nedēļā, ja nebūtu pandēmija, viņš trenējās tieši bumbu, un cik reiši nedēļā viņam ir varbūt vispārēja sagatavotība? Vispārēja sagatavotība tā vairāk vienreiz, divreiz nedēļā, bet būtībā mēs treņos liekam iekšā tā kā tad miksēt. Kad basketbola treniņš, tas nav tikai basketbola treniņš, mēs mēģinām miksēt kopā, atdot 15-25 minūtes. Es zinu, ka tas par mazu, vienkārši mums ir noteikts laiks zālē, bet mēs mēģinām miksēt to, jo tā ir, nu, fiziskā sagatavotība ir tāda tā kā, nu, vajadzīga lieta vispār basketbolā, un tad mēs treniņu procesā liekam iekšā. Un tagad vienkārši sanāk tā, ka ir fokus uz vispārējo sagatavotību tagad. Un tā kā Linda saka, varbūt tiešām varēs redzēt kaut kādu izpētīt, kā un kas, kā, cik labi rezultāti ir, jo mūsdienu basketbolā viss balstās uz to, iet tā tendence uz to fizisko sagatavotību, nu, protams, basketbola tehnika un tā tālāk. Bet tā ir problēmas, no daudziem esmu dzirdējis, ka tā varbūt arī ir tāda neliela Latvijas problēma, ka trenējās basketbolā, tad viņš tad 5 reizes nedēļā graiz basketbolu, trenējās hokejā 5 reizes nedēļā slido un graiz hokeju, trenējās volejbolā precīzi tas pats, tā ir problēma. Nu, varbūt ne visās sportskolās, ne visās komandās, tas arī atkarīgs no treneriem, ir kā kurš uzskata, kā vajadzētu sadalīt, man liekas, to tehnisko un fizisko, bet jā, nu, mums lielākoties ir tā, ka tu redzi tikai, kad ir tāds treniņš tikai tajā specifikā, un
Varbūt nu, tāda pauze nāks par labu. Speciāla fizikā sagatavotība, aizsardzības treniņš, piemēram. Nu, aizsardzības tur ir tikai speciālā fizikā sagatavotība. Nu, es, piemēram, savā basketbola treniņā, kad arī pirms pandēmijas laika, vienmēr ieliku 15-20 minūtes, mēs daram to, tā ir tā kā tehnika aizsardzības, individuālās, tā kā, nu, individuālā taktika un tā, citreiz arī tādas tā kā speciāla vingrinājumi, lai varētu labi spēlēt aizsardzībā. SFS, speciāla fizikā sagatavotība. Renāri, kā es tev uzskats par to, cik reiži nedēļā ir jātrenē tīri vispārējā sagatavotība un cik reiži nedēļā tīri hokeja iemaņas? Nu, tas arī atšķirīgs no vecuma grupas. Nu, piemēram, manas piemērētie 14-gadīgie. Teiksim tā, U15, tas ir 14-gadīgie, U15 šogad spēlē. Viņiem ir trīs reizes nedēļā kā minimums fiziskā sagatavotība un četreiz nedēļā ir plus vēl spēles. Jā, tādi ir izstrādātā tā programma, bet kā jau jums tur tikko jūs runājāt, vai trenējoties tikai hokejā, vai trenējoties tikai basketbolā, vai trenējoties tikai futbolā, tas ir labāk. Mans tāds subjektīvais viedoklis, skatoties, es to trenēju bērnus, ja bērns atnāk 12 gados, kurš ir uz ielas visu laiku spēlējis tur futbolu, basketbolu, attīstījis tevi, vispārīgi gads divi, un viņš jau ir apmēram vienā līmenī, kurš ir piemēram, teiksim tā, nodarbojies tikai ar to vienu sporta veidu. Nu, viņš ir vienkārši vairāk tās, lai es rokas kaista galvas kopā. Jā, pa šoreiz gribēju pieminēt jaunais Norvēģu brīnubērns Dortmunds Borussija uzbrucējs Erlings Holands. Nu, viņš ir viens no labākajiem vispār jaunās paudzes futbolistiem, un par viņu arī, cik es lasīju, tad viņš esot tik labs, tikai tāpēc, ka viņš līdz tur 17 gadiem ir trenējies gan vieglatlētikā, gan futbolā, gan handbolā, un vēl tur pāris sporta veidos, ka viņš ir reāli līdz gandrīz pieaugušu vīriešu vecumam nodarbojies ar dažādiem sporta veidiem, un pēc tam izvēlējies reāli nu, 17-16 gados, ka jā, es būšu futbolists. Nu, basketbola ir Allens Iversons, ja, kas Amerikam futbolu ļoti labi spēlēja un basketbolu. Ir ļoti daudz piemēru. Jā, tādi, man liekas, pasaulē netrūks. Tas ir tāds pierādījums, ka bišķiņ vajadzētu beigt forsēt ar to agrīno specializāciju un to bērnu pārtrenēšanu tieši konkrētajā sporta veidā, līdzam jauniešu vecumam. Jo visur tādi piemēri, es domāju, ka tur uz rokas atprūkstās pirks, lai pieminētu un tā noteikti. Ir, es uzskatu, ka es tikai atbalstu tādu variantu, ka tā specializācija sāks mazliet vēlāk un ka tomēr ir jābūt... Ap cik gadiem vajadzētu sākt? Gribētu parunāt par to pašu Murēnu sporta ģimnāziju. Es uzskatu, tas ir ļoti labs variants, gadu 15, kad mēs jau pievēršamies konkrēti kaut kādai vai vienai disciplīnai vai vienam sporta veidam. Un līdz tam mēs daram visu. Ja? Es personīgi varu izstāstīt par sevi. Augusi dzimusi Rūjienā, trenējusies vieglatlētikā, pārsvarā arī uz fiziskās sagatavotības bāzes. Ja? Mēs trenējāmies Rūjienas basketbola zālē, kāds locgrušanas sektors atvainojos, ja? Dēļ grīda, bet specializēties uz šo sportu, protams, pamati kaut kādi bija vasarā, ja, bet uz šo sportu veidu sāk specializēties tikai Murjāņos. Un vai es kaut ko nokavēju, vai es tā kaut ko neiegu? Noteikti nē. Noteikti nē, es domāju, ka tikai paildzināju savu sportisko karjeru. Ja, un manuprāt, tā kā agrāk sākot specializēt tieši konkrētu sportu veidu, mēs tikai norokam to bērnu nākotni un tā kā samazinām to sportisko karjeru viņiem. Protams, ne visiem ir izņēmumi, bet nu, tā kopumā skatoties to situāciju, kaut vai, ja es aizbraucu 16 gados uz pasaules čempionātu un konkrētajā trīniekā bija konkrētie sportisti, tad šobrīd viņi vairs nesporto. Jā, un varbūt tas otrais desinieks, teiksim tā, no 10. Līdz 20. Vietai, viņi šobrīd ir top sportisti. Jā, manā vecumā 27. Gados, tā kā nu, tur arī ir nu, iemesls izdarīt secinājumus. Kad tā ilglaicība tomēr ir tāda nu, noturīgāka. Ramonda, es jau Renāram arī jautāju šo pašu par hokeju. Kā mums atspēlēsies tas, ka šobrīd nav bērni reāls basketbola elements pielietojuši vairākus mēnešus, teiksim tā? Nu,
es kā attiešu apakaļ to, kad paskatīsimies, kāda būs tā fiziskā sektotība, jo daudz lietas kompensēs ar pateikt, piemēram, ka Jānim Strelniekam, ka viņš bija CSK, tagad, kad bija pirmais Covid, ka viņam iedēva brīvu, viņam iedēva mājasdarbu, viņam neiedēva basketbola elements trenēt, viņam iedēva fiziskā sektotības programmu. Ar tā domu, ja tu būsi fiziskā sagatavotībā, tu pēc iespēja ātrāk atgūsi savus tos tehniskos elementus. Ja tu esi tikai trenējis piemēram tehniku, un tad sāks varēs piemēram spēlēt, bet tev fiziskā sagatavotība nekāda nav, tad tas spēlētājs, piemēram, kas ir labāk fiziski, viņš tev noēdīs un noseks, atvainojos pa terminu. Tā, šajā brīdī es, protams, es gribu kā treneris, lai būtu un trūks man tie basketbola treniņi, kā viņi sauca, bet es gribu to pagriezt tā kā, nu, to no citas skatpunkta, no citas prizmas skatīties, bet es ļoti, ļoti gaidu, kad sāksies tie basketbola treniņi. Tad es varēšu to pārbaudīt un pateikt Lindai, kā ir, tagad mēs ir fiziski spēcīgāk un kā mums iet. Un tā, nu. Kāda bija situācija, piemēram, ar bērnu vecākiem? Nebija situācija tāda, ka nu, atnāk bērnu vecāks un saka, Klau, Raimond, es taču savu bērnu vedu uz basketbola treniņiem. Ko jūs tad tur lokaties, lecat kaut kādas barjeras? Nu, tas ir komunikācija. Komunikācija, daudz vecāki arī saprotoši, saprot situāciju, komunikāciju, mēs izstāstījām tā kā savu vīziju, kā tagad notiks treniņu procesu. Un protams, es saprotu, tad, kad bija mīnus 9 grādi, ka vecāki pasaka, ka nebūs bērns uz treniņu, tad... Lūk, cik daudz atteikumu bija? Būtībā man pa izbrīnu, es tā pateiktu, 40-30%. Un tīpaši tie, kas varbūt nav labākās situācijā, kas tālāk no dzīvo no treniņa laukuma. Un tas man arī tā kā patīkam izbrīnīja vai pozitīvi, ka viņi tā kā nu, nobrieduši grib trenēties. Un tad sanāca man drīzāk salti, ja tad es sāku aktīvāks pats būt treniņa procesā, jo viņiem tas treniņa process notiek. Un tas tā kā patīkams pārsteigums vai pārbaudījām tad to puišu, to vēlmi trenēties. Paralēli tam, piemēram, viens puisis, kas mācījās Franču licējā, viņam vidēja atzīme ir 10. Un viņš uz visiem treniņiem ir. Un vēl tur, nu, man liekas, ka tur priekšzīmīgs. Pats vēl arī īpaši ekipējumu dabūju nopirkt, kad... Jā, es nopirku zābakus, jo es sapratu, man bija viena zābaka, ziema zābaka bijis, nebija tāda kā, lai staigāšanai noteikti, kad iepriekšējās ziemās man nebija problēmas, bet tad man nācās nopirkt zābakus tiešām, kad man sāka salt papēži un pēdas. Bet, jā, nu, pēc divām stundām jau jūt, jā. Tad tā kā jūs sāc staigāt, tostīties un jā, nu, tas tā kā, es nākamais ziemā esmu gatavs. Renār, kā hokejā bija, cik daudz varbūt nu, bērni procentuāli nenāca uz šiem te treniņiem, nezinu, vai nu, paši bija varbūt nobijušies, varbūt vecāki bija nobijušies no COVID-19 situācijas, vai varbūt tieši tas, ko es minēju, ka vecāks saka, nu, es taču savu bērnu hokejā sūtu, ko jūs te barjeras lecat un tur lokaties un tā tālāk? Teiksim tā, uz mazajām grupām, nu, lielākais, kas no vienas grupas bija apmēram 20%, tāds dabīgais atbirums, bet teiksim tā, tas jau arī vairāk no tiem vecākiem rāda. Ir daži vecāki, kas saprot, ok, situācija ir tāda, mēs strādājam uz fiziku, uz nāko strādājam, bet ir arī vecāki, es maksāju kaut ok, man lūdzu ledu vajag tik un tik. Ja nav, tad diemžēl, tā kā nē, tā kā mēs vai iepauzējam, arī mēs beidzam, un mums ir pat arī tādi gadījumi, kad, teiksim, tā no visām grupām seši vecāki, kas šajā laikā ir atraduši iespēju aizbraukt uz citām Eiropas valstīm un trenēties tur, jo tur ir viss ir atļauts, Vācija, Šveice, ir pat viens Kanāda. Nu, jā, un ir jautājums, vai viņi atbrauks atpakaļ. Tas ir viens, bet šajā situācijā tas ir mazsvarīgi, un ja iespēja bērnam trenēties, un tas ir tikai labi. Tikai labi. Jā, mēs kā tevi tā kā valsts nostādām šādā situācijā, kad tur ir labāk.
Kā ir bērnu motivācijas noturēšana? Bērns jau arī pats saprot, viņš hokeju sāk trenēties, tāpēc, ka viņam patīk tas hokejs. Un tagad nav tā hokeja īsti. Tas ir ļoti gan bērnus, gan trenerus, gan arī teiksim tā vadību. Jo kas ir tā spēlētāja, tā balva, tas ir tādēļ vispār lielākā jau kaut ko stāk. Nu, ok, treniņu procesi, jā, ir prioritāte, bet tam bērnam ir jāsaņem kaut kas, un tas ir ļoti izteikti mazajiem kaut vai treniņa beigās, kur tās 10-15 minūtes drūs uzspēlē. Tas ir dienai pau kaut kas pastāvīgi bijis, un tā motivācija. Mēs piemēram ļoti labi varējām redzēt ir no tādas psiholoģiskā viedokļa, kā mums tur mazlietiņa sezona bija iepauzēta virsnīs komanda, kas ir U18 basku. Nu, psiholoģiski, nu, tur tāds pats pacēlums bija tieši uzreiz pēc tā pauzes, kas arī bija jūtams un redzams tajā tabulā un arī tajās uzvarās, jo trenējoties tikai fiziski, nedēļu patrenējoties uz ledus, nu, tas dev tikai psiholoģiski. Es arī sevi atceros un pilnīgi piekrītu Renāram. Man arī bija tā, ka treniņš, un tad pēdējās 15-20 minūtes atļāvu spēlēt, tad bija jā! Saldēs ēdienis, tieši tā. Kā to bērnu nomotivēt šajā situācijā? Jā, tās pašas spēles. Jā, tieši tā, pirms treniņa sākumā treniņa beigās, jā, pa vidu tas darbiņš, lai viņiem višņi tā uzmanība novēršās. Grūti, man liekas, tagad ir tas, kad nu, jebkurā brīdī vajadzīgs kaut kas sacensības ir. Un es, piemēram, es treniņā pielietoju kontrolnormatīvu metodi, kas viņiem ir kā mazās sacensības, lai viņš redz, ka viņš var sevi kaut kur pierādīt, un tādā veidā es tā kā mazliet pamotivēju arī darboties priekšu. Jā, stāstot, kad kaut kad jau tas viss beigsies, atsāksies, un mums jātrenējās, mums jābūt gataviem, un mums tagad ir tie normatīvi, mēs pārbaudam, tās mums arī tādas savas iekšējās sacensības ir, un tādā veidā, jo es esmu pamanījis, kad viņi paliek enerģiskāk tad, kad viņiem ir iespēja sacensties, un tad par cik tas tagad ir lietas, tas tagad iekļauj vairāk tādas elementus, un jā, tas pašas spēles, futbols, tā ir mums lielākā laime, ja vieglētam iedot futbolu arī pirmklasniekam, otrklasniekam, un tā kā jā, es ļauju viņiem iztrikoties, ļauj izpriecāties tur vienam ar otru, ja viņi grib kā noteikti šādā veidā motivēt, arī bišķiņ tādu brīvību iedodot, nevis tā konkrēti tur ieliekot rāmjos to treniņu. Ir tik traki? Daudz saka, visi bērni jaunieši sports ir pusgada laikā principā nomirs. Ir tik traki? Var izdzīvot šādos apstākļos? Grūti. Es, man liekas, tas ļoti liels darbs no trenera puses, to motivācijas laiku rādīt to tuneļa galā to gaismu visu laiku. Un ka būs. Jā, un tas laiku motivēt, protams, grūti ir, un tas, protams, kad ja būtu basketbola zālē, mēs trenētos, viss būtu forši, bet, nu, jāpieglājas šitai situācijai, un mēs gribam tā kā, apmēram, stāst, nu, mēs gribam iziet no šīs situācijas labāk, vēl labāk. Varbūt, kamēr kāds tagad kaut kur negrib trenēties, tad mums tagad laiks apdzīt, vai mēs tagad šodien trenējamies kārtīgi, un tad viss kā visu laiku pa maziņiem viņus motivē. Protams, paliek grūtāk un grūtāk, bet jādara tas, nu, tā liekas. Nu. Tas tāds skarbs apgalvojums, man liekas, tieši to viņš ir miris, mēs sapratīsim tikai tad, kad atsāksies kaut kādas sacensības, un mums būs ar ko salīdzināt, jo, manuprāt, pāragri izdarīt kaut kādas pieņēmumus, bet es no savas puses varu teikt, man liekas, tie bērni tos treniņus izbaudu daudz vairāk un daudz vairāk novērtē šobrīd to. Ja iepriekš mēs viņus bijām ielikuši tādā komforta zonā, kad viņiem viss ir, viņi ir silti, apčubināti un nekā netrūkst, tad tagad tas nelielais iztrūkums un tas, kad viņi jūt, ka viņiem kaut kas tiek atņemts, tā kā liek viņiem bišķiņu vairāk aizdomāties un izbaudīt to treniņu procesu arī ārā. Ja, man, piemēram, stingri pamainījusies ir attieksme treniņos. Arī, nu, paši zināt, ko otro trešo klasīti nav viegli savā.
Bet šoreiz pietiek ar vienu svilpienu, un viņi saprot, ka hei, ir jāsavācās, un lai mēs varētu trenēties. Jā, kad jāievēro arī tie noteikumi, viņi kaut kā, nu, man liekas, ka izbaudu to vairāk, un es gribu ticēt, ka tas, nu, tāpēc es nevarētu teikt, ka tas viss ir tā kā mīris, tā kā. Jā, tās sacensības, bet pats treņu process īsumā izbaudu daudz, daudz vairāk, un daudz, daudz, jā, vairāk patīk. Renār, kā jums hokejā ir, vai tas, ka varbūt šie te treniņi ir palikuši kā vienīgais tāds socializēšanās elements jauniešiem. Viņi lielāku prieku gūst no treniņiem šobrīd? Jo viss cits ir slēgts. Nu, teiksim tā, jā. Teiksim tā, viņi tā kā, viņiem ir pasākums kopā. Tā mums bija ļoti labi piemēra mazākām grupām 2013. Gadu, kad viņiem jau sanākot kopā, aizbraucot uz kalnu vai savācot kaut kādā pārgājienā ar jūru, tas jau bija tā kā pielīdzinājums kaut kādā spēlē. Un tas ir komandas sporta veids, viņi ir kopā, viņiem jau kaut kāds uzdevums ir, viņi viņu pilda. Un jā, ja tā kā pastāsti, ja viņiem pat nebūtu iespēja kopā savākties un kaut vai tos ārā treniņus aizvadīt, bet visi tie treniņi būtu attālināti, būtu pa visam smagi. Un šis ir jā, tā kā tas vienīgais tāds pozitīvais savākšanās kopā, kas iespējams šobrīd viņiem dod kaut kādu ne tik lielu motivāciju kā spēle, kaut ko viņiem dod, iet tieši un strādāt. Pirms pāris nedēļām arī Saimā iesniedza sporta nodarbību nepārtrauktības ierosinājumu, ko Saima arī tur pieņēma, lika ministra kabinetam, ka jānodrošina sporta, jauniešu sporta arī nepārtrauktība. Nu, tas gan bija tāds tīri formāls lēmums, jo būtībā jau nekas jau nav bijis nekad pārtraukts. Bet tur vēl klāt bija arī veselības drošības protokols. Un tur vairākas arī sporta skolas piedalījās šī protokola, izstrādāja vairāk treneri, un tā galvenā doma bija tāda, lai atjaunotu vismaz individuālās nodarbības iekštelpās. Kā jūs domājat, tas šo te problēmu atrisināt, ja mēs tagad atļaut individuālās nodarbības iekštelpās? Atļaut lielā sporta zālē, piemēram, tā kā tas bija līdz 21. Decembrim, četri treneri katra savā stūrī darbojās ar vienu bērnu. Raimond. Sākums jau būs kāds, sākums jau būs, ka bērni būs priecīgi. Un ja tagad mēs trenējāmies piemēram visu laiku ārā, piemēram, un tagad kaut vienreiz nedēļā viņš tiek zālē, tas būs forši un krute. Un viņš būs priecīgs. Un cik bērns dienā tu vari individuāli patrenēt? Cik man ir iespēja zālē tikt? Nu jā. Jautājums. Nu, piemēram, ja man ir 3 stundas zāle, piemēram, dienā, nu, tad sanāk, es ņemtu vairāk par 45 minūtēm, ja būtu, bet es esmu viens, man vajag 3 kolēģis vēl. Un tad 16. 45. Nu, tas fiziski īsti. Nē, nu fiziski tas ir arī tas, nu, bet... Tā kā reāli maz labumu tas dod. Trenāri, kā hokejā tas varbūt mainīt, ja atjaunot tās individuālās nodarbības? Es zinu, ka jūsu galvenā organizācija, Hokeja federācija, jau bija arī izstrādājusi īpašu to treniņu metodi, ka laukumā tik un tik šie spēlētāji drīkst atrasties, katras treneris ir savā stūrītī. Vai tas šo problēmu mazliet atrisināt, ja atļautamies šīs individuālās nodarbības? Teiksim tā, šobrīd tas ir fantastiski. Tie noteikumi, uz kādiem mēs strādājam tajā oktobrī, novembrī, uz decembrī, ko izstrādāja Latvijas Hokeja federācija. Ja man prasa, tie valstī izstrādātie noteikumi ir mazlietiņa, nu, viši ne tādi, bet kaut vai tas process uz tiem kvadrātmetriem, darbs individuāli, viens pret vienu, tur, viņš šobrīd būtu reāli fantastiski, jo mēs strādājām, mēs reāli būtībā halē ledus bija 5 stundas, treneri pat strādāja, bija tādi treneri, kas nostrādāja pat 55 stundas nedēļā, kontaktstundas,
Jo, lai tas process būtu, piemēram, vienai komandai, tad tev ir jābūt sešiem treneri, lai būtu viens, tad var arī izpildīt tos visus noteikumus. Mēs redzējām pēc mēneša, ka tieši specifiskā individuālā sagatavotība, specifiskā individuālajā elementi bija kļuvuši labāk. Un bija tas progress. Un vēl plus tā, pamikstējot kopā ar fizisko sagatavotību ārā, tas būtu tā labi, ja mēs šajā brīdī skatāmies. Linda, es skatījos, tu tā nedaudz sāki žmiegt acis, ka īsti varbūt šī situācija, tā individuālā klātienes trenēšana iekštelpās, nu neatrisināt šo situāciju. Kāpēc? Es skatos vairāk uz vecuma posmiem, es domāju, nu tāda otrā, trešā klase, nu 15 līdz 20 audzēki, nu tas varbūt būtu tā nereāli. Nē, protams, viss ir izdarāms un tās stundas tur sakrājās nedēļas tā kā griezumā skatoties, bet manuprāt, tas ir ļoti nodrīgs variants tieši tādiem pusaudžiem. Pilnībā piekrītot pusaudžiem šajā brīdī būtu super. Tā kā, jā. Es tā kā odziņu kūks virsmā. Mm. Jo tāpēc, ka man liekas, ka nu, tas ir tā kā vat, individuālā tehnika tev būtu, tev ir fiziskā sagatavotība un tad jau nākamais solis. Tad atļaut mums jau komandu kopā trenēties kaut kur drīzumā, ja? Tad man liekas, tas tā evolūcija treniņa procesam būtu ļoti labi. Tīpaši tagad bērni būtu, es nezinu, tur visi priecīgi. Jā, tur tas audzēkņu skaits ir mazāks un tas ir tā realizējums vairāk un īpaši, ja ir tādi, kur ir tādā vecam posmā, ka varbūt viņiem tieši vajadzētās individuālās nodarbības, lai sagatavotos tām turpmākajām izlasēm, lai mēģinātu tikt un sev pierādīt, tad tas tādā ziņā, jā, tas būtu ļoti liels atvieglojums un aizpildīt to robu, kas varbūt tieši tam vecam posmam ir radies, bet tādiem galīgi mazajiem. Nu, tas īsti, manuprāt, neatrisinātu problēmu, jo tas grūti realizējums daļa tā lielā audzēkļa skaita, kas ir mazajās treniņu grupās. Tas fiziski nav iespējams. Mani baida vēl viena lieta. Tas veselības drošības protokols izlases tiešām viss ir skaisti uz papīra. Bet reāli dzīvē. Esmu pats bijis dažādos burbuļos, dažādās vietās, kur jāievēro noteikumi. Nu, atvainojiet, jau gads ir apmēram šajā COVID-19 pandēmijā cilvēki noguruši. Un es pats redzu. Cilvēks nelieto to masku, cilvēks uzvelk tikai viņu tad, kad atnāk apmēram pārbaude. Reāli dzīvē tas nenotiek. Un manuprāt, arī nu, gan sporta, skolas, gan visi treneri, viņi arī visi ir noguruši un nav gatavi ievērot pilnībā šos noteikumus. Vārdos jā, bet darbībās, manuprāt, nē. Kās tas skatās, man liekas, arī kā kuram cilvēkam tā personiska atbildība pret lietām ir, nu es personīgi, es negribu, lai apstājās ar sports, tāpēc es labprāt uzvilkšu divas maskas, ja vajadzēs. Un, protams, tu paliec tā kā, tu sāc jau pierast pie tiem apstākļiem, tev jau tā liekas jau tā kā jau normāli, jau tāda ikdienišķa lieta, tu pat vairs neatceries, kā bija, un tad tu paliec tāds, protams, viši neuzmanīgāks, tas jau tīri cilvēcīgi, bet nu, es nezinu, manā organizācijā, un es mēs tur, kur es esmu sastapusies ar šīm lietām, man pagaidām viss ir bijis tā pozitīva, nav bijis tāds riskanti, varbūt gadījumi. Protams, tur tā maska citreiz paslīd zem tā degunajā, man arī bijuši aizrādījumi, bet, nu, tas varbūt, nu, tieši tāds tāda neuzmanīga, bet, nu, būtībā, nu, manuprāt, cilvēki ir diezgan tieši tādā profesionālā sportā ir tādi diezgan piesardzīgi. Nu, tikai, lai neapstādrētu mūs, tikai, lai viss notiek, neatņemiet mums pēdējo. Nu, ar bērniem ir savādāk, jā, ar bērniem ir, nu, tu arī viņam, piemēram, mums tāds noteikums, ka ieejot iekštelpā salaspilīt, un tur ir to tualetu aizējot, ka, nu, tev ir tā maska jāuzvilk, nu, tas, protams, ka tas bērns viņš aizskries, viņš neuzvilks, un būs aizrādījums man kā trenerim, un būs sūdzības sporta skolai, un būs vēl kā domīti redzējis, un tā kā aizrādījis, bet, nu, jā, jau ilgāk šis iet, jo paliek tā apnicīgāk, bet, nu, es uzskatu, ka vēl var. man apkārtējā vidē it kā visi tādi diezgan disciplināti ir, un man drīzāk rodās iespējas, ka mums jau veidojas ieradums daudziem jau masku vilkt, būt tā kā ievērot tos divus metrus, ja, es pat cirreiz basketbolā saku, mēs, treneri vienmēr cīnās, lai spēlē uzbrukumā plaši, ja, lai ir spacings, ja, un tad es bērniem saku, pagaidi, veču, tagad 2 metri, ja, distāns ievērot okur. Ja,
Tā kā, nu, kaut kādas, bet man personīgi pašam liekas, ka man jau ieradums ir to masku vilkt. Es jau viņu tā kā kaut kur kāpjot no mašīnas jau meklēju, ja? Mājās jau kaut kur jau visu laiku paliek, sēs iesēdies dīvānā to masku. Jo ieraduma liels spēks ir, nu, tā kā es domāju tieši otrādi, ka tas arī, nu, ieradums pareizi vai pēc, jau pēc protokola, no, lai noteikti treņu procesu jau lēnā garā, apmēram. Renār, cik ilgi jūs cīnījāties un kā panācāt to, ka hokeja skolas Rīga šo virslīgas komandu, kas ir U18 izlases bāzes klubs, pielaiž čempionātam, kā atļauj turpināt spēlēt? Kāds tas bija darbs? Ja nemaldos mēnesis, pats mēnesis bija darbs, ļoti lielu darbu iepūdīja federācijas, ģenerālsekretārs Viestūrs Hožos, nu, vēstules, komunikācija, skaidrojumi, ko esam pasaules čempionāta elitē, nozīmīgums. Kaut kā viss noslēdzās pozitīvi. Jā, nu, manuprāt, lielākais arguments šajā jomā bija tāds, kas attiecās arī uz citiem sporta veidiem, ka komanda kā tāda nedrīkst spēlēt bet, un trenēties, bet ja šo komandu nosauc po 18, 17, 16 Latvijas izlasi, tad viņi atkal drīkst trenēties, lai gan tie ir tie paši, tie vien un tie paši cilvēki. Vai es pareizi esmu saprats, ka... Kā, nu, šobrīd var trenēties sākot ar U15 izlasēm, bet tekošajā gadā ir pasaules Eiropas čempionāts. Man liekas, jā, tā bija. Šobrīd hokejā startotiskais oficiālais čempionāts pirmais ir tas, kas čempionāts no šī vecumā, arī virslīgas komandas, kur var jau trenēt, spēlēt, bet jaunāks tā kā ne. Man jau tad ir vairāk jautājumi. Ja mazajiem manā skatījumā vēl šo laiku es varētu atpūt, tad ir vairāk jautājumi par tādu vecumu, par 15, 16, 17, ko šie potenciālie nākotnes izlases kandidāti šajā laika periodā būs tā kā zaudējuši. Jo, ja mēs skatāmies tieši 18 izlases kontekstā, šogad grupa ir slēgta, nākamgad jau tie, kas būs, jau būs 2004. Gads, viņi tāpat to elgi. Un tad ir jautājums, cik viņi būs zaudējuši šajā laikā. Un ja man prasa, nu tad tur nav tāda loģika. Ja mēs dzīvojam šodien, labi, bet nu, tā kā vajadzētu redzēt nākotnē. Skatīties, tās ir rezerves jau tās ir jākūt. Nu, kaut kam jānāk vietā. Nu jā, Raimond, tev bija... Nē, nu, basketbolā ir izveidoti kandidātu saraksti. Federācija izveidojas kandidātu sarakstus, kas ir, laikam, izglītības ministri apstiprinājis, un tad viņiem noteikti treņu process. Noteikti U16, U18, U19, U3x3 izlasē, kandidātu loks ir arī paplašināts, un tiem, treņu procesu oficiāli ar izlases treneri var notikt. Jā, bet ar šo teikumu es vienkārši gribēju pievērst uzmanību. Tie noteikumi ir vairākas reizes pielaboti, uzlaboti. Ļoti ilgi bija tieši tas variants, ko es arī minēju, ka pieņem, piemēram, hokeja skola Rīga, kā komanda, nedrīkst trenēties uz spēlēt, bet kā Latvijas U18 izlase, viņi drīkst trenēties. Ka tur varbūt arī mūsu izglītības zinātnes ministrijā tomēr līdz galam no sākuma neizprata šo te jomu un nācās tad labot visu laiku. Es te vienā... Nopiet noteikums. Es te vienu piebildi pielikšu. Būtībā mums jau no tā decembra atļaut spēlēt tikai nosacījumiem, kad ir profesionālais līgums, un ir arī bāzes, ja tām spēlētājiem nebūtu profesionālais līgums, tad tāpat tur vajag šos tāpēc divus. Nu jā, un tad vienkārši... Es izdomāju, kāpēc situācija un viss no tiem līgumiem.
Tur jau tas ar tādu arī izskatās. Tiešām, un tos noteikumus arī visu laiku it kā izstrādā, tagad būs tā. Un pēc mēneša saprotu, ka tajā sportveidā ir tāda situācija, pielabo. Tajā sportveidā ir tāda situācija, pielabo. Ka nav arī tāds noteikti varbūt koncepti, ko pasaka. Tagad būs tā, viss. Tas jau arī nedaudz traucē, nu, jums tur arī plānot savu laiku treniņus, ka nav tāda varbūt vienota noteikuma. Tādu problēmu esat jūtuši? Nu jā, bet šajā situācijā mums ir, kurā gadījumā grūti kaut ko plānot uz priekšu ar. Un arī saprotu valdību, kad nav iespējams iedzirināties. Varbūt katrā sportveida specifikā tik sīk un atsevišķi. Sportveida pārstāvi paši izdomā veidu, kā apiet mazliet tos noteikumus un pielāgoties. Un ļoti lielā mērā varbūt arī ir tā kā jāpievērš uzmanība tam, kā sportveida federācijas paši sadarbojās ar ministriju un kādas ieteikumas sniedz. Un varbūt, ka mēs vienkārši varam sadarboties un palīdzēt vairāk. Un tas arī to visu atrisināt. Un tā īsti nevajadzētu dusmoties vienam uz otru, kad varbūt ir kaut kādas nelielas aizciešanās un nesaprašanās tieši tajos noteikumos. Bet, kad, strādājam kopā, jo es uzskatu, ka viņiem nav iespējams mūs saprast to sportveidu specifiku un tos katrus noteikumus tieši katram sportveidam. Un tāpēc vienkārši jāstrādā kopā un tad jau var panākt, manuprāt, katram sportveidam vajadzīgo to formātu, kā mēs varam nodrošināt tās tālākās sporta nodarbības, sacensības un vispārējo. Jā, es uzskatu, tas ir kopīgs darbs, ko vajadzētu tā kā veikt attiecīgi pārstāvjiem. Renārs jau arī pieminēja un nedaudz uzslavēja Hokeja federāciju, ka viņi paši izstrādāja un nāca klajā ar treniņu metodiku, kad vēl varēja individuāli trenēties un iedeva arī hokeja skolē Rīga, arī citām hokeja skolām nosūtīja. Kā bija, piemēram, ar basketbola skolas vadību vai basketbola savienības vadību? Bija tāda varbūt pretīm nākšana, ka pati basketbola savienība nāca ar iniciatīvu. Lūk, Raimon, tagad ir tādi noteikumi. Lūdzu, reku, mums ir plāns. Mēs drīkstam šādi strādāt. Nē, pēc subordinācijas basketbola skola Rīga tā kā uzrunāja un vienmēr atsūta pēdējo informāciju un tad tā kā visu laiku, lai mēs būtu kompetenti, kā var notikt treņu procesu tieši pie basketbola skolas Rīga audzēkņiem. Tā kā tu jūti tādu tieši vadības palīdzību? Nē, visu laiku e-pasts vai treneru WhatsApp čatā atnāk informācija. Tāda noteikuma viss. Tagad mēs tā. Un tos vinkrinājums, tos basketbola skolas vadība kopā arī izstrādāja, vai tas bija tikai tevis kā trenera varbūt doma gājiens, ka tagad mēs drīkstam darīt šādu vinkrinājumu, nedrīkstam tādu, jo tur ir čupošanās. Nē, treņu procesā tas ir trenera pirmkārt radošums veidot vinkrinājumus saistībā ar kaut kādiem šajā brīdī ar tiem noteikumiem. Bet mēs tagad treneru kolektīvā vienmēr pārunājām, arī kad bija kaut kāds, piemēram, attālinātās mācības, kad bija treņu procesu, tad, piemēram, es izstrādāju kaut kādu programmu, spēlētājiem es padalījos ar saviem kolēģiem, piemēram, kolēģis kāds padalījās ar manim, vai vasaras sākumā mēs ar Aigaru Šķēli nofilmējām video, kad bija tas populārais divos kvadrātmetros, ka var, tad, piemēram, tā treņu programmu ar būmu, ko var tu taisīt, kādas vingrinājumus, un tad mēs nošērojām Facebookā, un tur labi daudz liela atsaucība bijusi, un būtībā, jā, tas ir tagad tā kā jauns laikmets, un tagad viss digitalizējās, tagad arī treņu procesu tā digitalizējās, vai kaut kāds, piemēram, arī ir instruments arī, kad ne tikai attālināts treņu procesu sūti programmu, bet kad mēs, piemēram, taisam Google Formsā mājasdarbs testus un, piemēram, tur tā kā attālinātais kontroldarbs notiek un tad pasaka, aizsūta video un kas bija pareizi, kas bija nepareizi. Un tagad tā kā plašāks instrumentu loks, tu sāc jau kaut ko ģenerēt jaunas idejas. Un tas arī pa treņu procesu. Tu zini, ka divos metros ar tev trenerim pirms treņu jāatnāca, lēnā garā sagatavojas, izdomā saraksts, ko var bērns darīt. Un tas tavs radošums, tāpēc tas ir trenera darbs mums, kā trenerim jābūt. Es laiku kaut ko radoši jāizdomā. Linda. Jā, tieši tā. Tieši es arī... Tev bija palīdzība no sporta skolas vadības, piemēram, lai izstrādātu un risinājums? Jā, noteikti. Un es pat arī filmēju video un padalījos ar kolēģiem regulāri. Un es zināju, ka tur varbūt ir katram dažādi apstākļi. Jā, viens var nodrošināt tos klātienes treniņus, otrs nē. Un tieši tajā pandēmijas sākumā es arī pat biju tā daudz aktīvāk. Es tur safilmēju mājās video, arī bērniem sūtīju video, nevis tikai rakstīju treniņu programmas, padalījos ar kolēģiem, lai
mēs tā kā varam tā kā kopīgi padarboties un no sporta skolas, jā, ļoti tādā ziņā viņi mēģināja nodrošināt maksimāli labus apstākļus, maksimāli daudz ieteikumus, tā kā arī visus tos mūsu izveidoties metodiskos materiālus apvienoja un tā kā padalījās savā starpā. Tādā ziņā, nu, manuprāt, tāda vieta radošumam, vieta izaugsmai noteikti šajā periodā. Mums ir dezinfekcijas līdzekļi uzreiz nodrošināja visiem, lai tikai lai būtu jā, masks, labāk vairāk. Visu, visu. Teoretiski, praktiski visu to informāciju atsūtīja, visu, nu, tā kā, nu, sagatavoja tam darbam mūsu, un tad pārējais ir tā kā atliekas mums strādāt to. Jā, jo no sāku bija, tā kā, nu, tu redzi to pliko teoriju, tu domā, kā praktiski, un arī tu baigi, nu, es personīgi runāju ar sporta skolu un ar kolēģiem, kā jūs, kā labāk, un tādiem ieteikumiem vairāk apspriedām, mēs jāpatām maskām, visam, viss bija nodrošināts līdz pēdējiem, tikai mēs nesaslimtu, un lai viss būtu labi, un lai mēs varētu strādāt un turpināt strādāt ar komfortu, cik nu tas iespējams. Jūs pieminējāt šos te visus jaunās pasaules veidus, tos visus video treniņus. Lūk, tas, manuprāt, arī ir pierādījums. Renāri, kā jums video treniņi strādā vai strādāja? Jo, manuprāt, tā ir arī jauna pieeja, kā varbūt pat šajā laikā piesaistīt pat jaunus bērnus, sāk trenēties, varbūt hokejā, tie, kur varbūt iepriekš nav nemaz trenējušies, viņi Facebookā izlac viņam video, kur hokeja skolas Rīgas treneris rāda vingrinājumus. Zin kā video treniņi, tā kā manā skatījumā tā ir situācija, nu, viņi situācija tāda, nu, okei, okay, mēs nevaram satikties kopā tur, bet mēs varam aizvadīt tā treniņus attālināt, bet, nu, būsim reāli tā komunikācija un tā realitāte. Tu audzēkni reālajā pasaulē un virtuālā pasaulē viņi ir, nu, visam kaut kas cits. Gan psiholoģiskais faktors, gan arī piemēram, to tūdu labojumu, jo tu video treniņu aizvēt tikai vienā rakustā, kā tev kāja darbības, vai kā tev ir mugura, bet tu varbūt iespējams te nestatīt plaukt no vietu. Vai šādi varētu piesaistīt jaunus audzēkļus, nu, man liekas, ka nē. Nu, tā, kad apskaties kā fiziskos treniņus, tad pilns ieliekot, piemēram, video no individuālajiem treniņiem, kādu mēs jau bijām uztaisījusi speciāli priekš mums, lai arī visiem atrādītu, ka iespējams pēc tiem ministra kabineta noteikumiem aizvadīt kvalitīvu treniņu procesu, bet šāda video jau jā, bet jā, teiksim tā, tie tālināti treniņi ir tāpēc, ka cits opcijas nav, jo to mēs tā realitāte jau uzdod to virtuālo. Kā jūs domājat to manu domu, ka šis varbūt ir tāds labs laiks, lai sportam pievērstu arī tādus jauniešus, kuri līdz šai pandēmijai nemaz nenodarbojās ar sportu, jo gluži vienkārši tās visas citas izklaides šobrīd nav pieejamas. Un būtībā sports vēl ir tāda vida, jā, tas ir ārā, tas nav iekštelpās, jā, sniegs, nu, varbūt ir nepatīkami, bet tur var būt maza socializēšanās ar saviem vienaudžiem. Jā, noteikti tas ir papildus stimuls, bet uzskatu, viss atskarīgs ir arī no vecākiem. Jā, ja viņi šobrīd redz, ka viņš sēž tikai mājās un mācās, un ja tas pats vecāks ir aktīvs un izvelk viņu ārā un parāda, ka var arī savādāk, un viņam nosīt ir āķis lūpā, tad jā. Bet tas, manuprāt, iet roku rokā ar ģimeni un tām sportiskajām aktivitātēm. Bet, un, protams, būs kāds retais, kas gribēs izkustināt tās kājas un pievērsīsies, bet, manuprāt, nu tā... To mēs redzēsim vasarā, uz ziemā diez vai, bet es domāju, ka vasarā mēs redzēsim, ka ir kāds, kas grib varbūt aktīvāk darboties vai pievērsties kaut kam jaunam, kad ir apnicis varbūt sēdēt uz vietas. Jā,
kaut kādā ziņā piekrītu. Es pat domāju, ka pavasarī jau tagad jau siltāks paliks jau. Gribēs tad varēs redzēt, nu, redzēs, ja būs kāds pieplūdums vai kāds grib aktīvāk nodarboties, bet... Jā, šobrīd īsti nekas nu, tā nenotiek. Jā. Šobrīd nav bijis tā, ka pieplūdums. Šobrīd ir galvenais noturēt. Es zinu vienu sporta veidu, kur ir noteikti pieplūdums. Distanču slēpošana. Tik daudz distanču slēpotājs es nekad vēl nebiju redzējis kā šodien. Tiešām. Un cik es arī runāju ar dažādiem arī sporta veidu treneriem, tagad, kā ārā visu laiku bija, teiksim, tur volejbolisti, arī basketbolistiem, ka tie treneri sapratuši, nu tagad bumbu nevarēs spēlēt. Uz slēpošanu. Mārupē, tā, es zinu, ka treņu grupas tā darīja. Nu, ziema bija perfekta, jā, tam visam. Jā. Jūs, Linda, arī slēpojāt, vai ne? Nā, es biju tajā posmā, es biju projām izbraukus no Latvijas, tā kā man nesanāca šādas aktivitātes, bet es domāju, ka tas noteikti būtu piekopis, un es atbalstu tādu veidu, jo tam ir savs iegumums. Šo ziemi ir īpaši, jā, tādas ziemas jāizbaut, kā es saku. Jums, treneriem, jūs esat tāds mugurkauls, kas satur to treniņu grupu kopā. Pirms tam jūs varējāt droši darboties zālē. Tas varbūt, nu, varbūt uz tevi, Lindis, tik ļoti neattieksies, jo tu tomēr esi fiziskās sagatavotības treneri, nevis atsevišķi sporta veidu treneri, bet, Raimond, piemēram, tu visu laiku trenēji basketbolu. Basketbols. Tagad tev tomēr bija jāpieiet tai lietai arī no vispusējas fiziskās sagatavotības puses, kura, kas varbūt tev bija aizmirsusies jau varbūt, nu, kopš mācījies. Nu, pirmā lieta, ka... Varbūt pats kļuvi labāks kā treneris. Radošāk. Pirmā lieta, tā kā es pirms tam teicu, ka visu laiku tika tāds mano treniņu procesā pirms tam tika miksēts, ja, un man ir paveicies, ka man ir ļoti daudz kolēģi, ja, Oskars Einšteins, Dāvis Veikners, daudz studenti, kas, nu, ar kuriem es komunicēju, un mēs arī vienreiz nedēļā aktīvi piesaistījām fiziskās sabiedrības treneri, tad arī, piemēram, kad bija kaut kāds treniņš, kaut kāds, kad nevarēja ārā trenēties vai iedot uzdevumu, piemēram, sestdienā, tad, piemēram, man kolēģis atkal nofilmē, piemēram, nu, mājas apstākļos izdarīt fiziskās sabiedrības treniņus, un tad konsultējoties kaut kur atsvaidzināja kaut kādas lietas, tā kā tas tieši, nu, jā, man tā kā pat, nu, ne papildinē, bet lika man bišķiņ atkal tā kā paplašināt to redzesloku. Tas... Es gribētu pakomentēt, es esmu ne tikai fiziskās sabiedrības treneri, bet sporta skolā kā vieglaidīgs treneri, un tad, liecīgi, šajos laikapstākļos man arī nācās domāt, kā, lai tajos fiziskās sabiedrības treniņos iekļauj kaut nelielu tehnikas daļu. Ja? Kaut vai to pašu pēdas darbību. Piemēram, šonadēļ treniņos elementāri mēs skrējām, driblējām caur konusiem bumbu un ar šķērmušanas kustību mēs mēģinājām trāprīt par to pašu basketbola grozu. Un tā kā es tādā veidā miksēju, mēģinu padarīt to treniņu interesantāku, mēģinu iekraut arī kaut kādas tehnikas elementus, saglabājot tā kā to vispārējo fizisko sagatavotību un mēģinot tā kā pārnest tās kaut vai elementārās lietas, ja, kas vieglē tā kā vajadzības pēdas darbība, ja, barieras, viss pārējais. Tā kā, nu, mešanas elementus tā kā iekļaut tajā fiziskajā sagatavotībā, kad varbūt bišķiņ pat neitrālāk, bet iemācīt to pašu. Tā kā, jā, bet tieši tas, jā, radošanas bija tas, kas te nospēlēja, un cik tu pats kā treneris māk adaptēties šai situācijai, jo man parāt, tas ir tāds sporta pamatprincips gan sportistiem, vienalga kādā vecuma posmā, gan trenerim, kad uzvarēs tas, kas māsies adaptēties attiecīgi videi konkrētiem laika posmam, un tad šoreiz var teikt, kad uzvarēs radošākais. Renāri, kā kokais skolas Rīga treneri piegājušai situācijai. Es domāju, ka viņi arī tā nu, kādu laiku noteikti nebija pievērsuši tik lielu uzmanību tur dažādiem vingrinājumiem, kas tomēr ir tāda vispārēja sagatavotība, kas nav tikai hokeja elementi trenīja halē uz ledus. Vai treneri kļuva labāk, atsvaidzināja savas zināšanas, varbūt, kuras nu, bija varbūt piemirsušās par šo laiku? Protams, katrā apstākļu maiņa, katru vides maiņa, tā kā pastā pielākošanos līdzi. Pavisam noteikti treneri ir, ja varētu tā teikt, pielikuši tāpā kreativitātē, jo šādos apstākļos neizveidojot interesantu treniņu procesu un nemotivējot audzēkņus būtu ļoti grūti un
Viens ir, tā kā es jau iepriekš minēju, tiem audzēkņiem motivācija, un otrs ir tiem treneriem motivācija visu šo stākļu uz pielāgu, bet nevis, lai tikai būtu rezultāts, bet lai būtu gan kaut kāds maksimāli iegūstamais rezultāts, un arī būtu tas psiholoģiskais faktors, kas tos audzēkņus celt. Tā kā, ja mēs pieejam šādi visai šai situācijai priekš treneriem, viņš ir šī situācija iegūms, jo ir jāmaina un pārstāvē mainīsies. Jā, vismaz kaut kādas plusiņas arī varam atrast šai situācijai. Pēdējā sadaļa, kad mēs varētu atgriezties pie normālas sportošanas, kā jūs domājat, un pie kādiem nosacījumiem? Arī, kad iekštelpās varēsim vismaz 10 cilvēku grupu, piemēram, iekštelpās pasportot? Mana vīzija visu laiku, es ceru pavasaris, vasara un... Un tad tā pārēja uz ziemu, veiksmīgi. es kaut kā nezinu, es vienkārši negribu tik tālu skatīties, es laiku tā kā arī, lai man pašam vieglāk bērns motivēja, davai ziet, mēs neskatāmies. Tur tālumā mēs skatāmies tuvākajai, vod pavasars, davai vod pavasarī būs, davai aiziet, tad jābūt gataviem, kad būs basketbola bumba rokās zālē, tad būs gatavs, tad vasara un es ceru vasaru. Jā, tagad ir siltāk laika parādīšanos, es arī tieši to pašu piekrītu, kad parādīsies uzreiz tas kumos, pēc kuras sniegties. Un vēl stadions. Jā, vēl viena ļoti svarīga lieta, manuprāt, šajā visā jauniešu sporta problemātikā ir tāda, ka sacensība nav. Un ja būs vasarā jāatļaus kaut kādas sacensības, tas arī varētu būt tāds, tiem bērniem tas nākamais izdrāviens. Ka, nu, jā, ir, vismaz var sev parādīt. Jo mēs... Sacensības vienmēr ir bijis mērķis. Nu, sacensības ir... tas saldēs ēdiens, kāpēc... visi nodarbojas kaut kā sportā, kaut kur vienmēr lielākoties visi gaida to... testu, var teikt tā, vai kontroldarbu spēli, vai sacensības, vai skrējiens, vai metiens un tā tālāk. Tas, man liekas, tas kas viņus motivē, kāpēc viņi ir iekšā sportā. Es personīgi plānoju taisīt tāds iekšājās sacensības. Nu, kā treniņa laikā, lai mazliet viņus stimulētu padarboties, jā, kā, nu, pat no savas puses varbūt nodrošināt kaut kādas balviņas vai kaut ko tikai, lai būtu, nu, kaut kāda atmosfēra radīt. Bet tas ir vajadzīgs. Lai dot viņiem kaut kādu cerību. Jā, jā, jā. Nē, tas ir tas, kas no ir instrumentiem, laiku. Kā viņus laiku turēt tādā onlainā, kā saka. Tas viens no instrumentiem, kaut kāds sacensības, nezinu, cik kurš ātrāk 20 reizes dribu starp kājiem uztaisīs hop. Jā. Viņiem kaut kāda motivācija, vod es tur gribu progresēt. Nu, tas viņi redz to savu izaugsmu vienalga arī šajā periodā, jo tas ļoti svarīgi. Mazākiem tīpaši pusaudžiem būs grūtāk. Nu, tas ir skaidrs, tur treneriem būs galvas jālauz, kā psiholoģiski viņus vairāk noturēt, jo tur jau mazliet cita situācija, bet tādiem mazākiem tas domāju, darbosies vienos vārtos. Kā šī pauze, ka mēs iekšlapās nevarējām trenēties, mums ietekmēs, jūs jau paši teicāt, mēs redzēsim nākotnē, bet Renārs to redzēs pavisam drīz, jo mums jau tūtaļ pat sanāk, ka pēc mēneša ir U18 pasaules čempionāts hokejā. Kādi ir tie pēdējie sagatavošanās darba, lai uz to turnīru Latvijas U18 hokeja izlase aizbrauktu savā labākajā varējumā? Nākamā nedēļa 22. martā sākās jau nometnē, 19. aprīlī, mēs braucam uz Ameriku, kā lielu laiciņš vēl ir būtībā mazliet mazāk pa mēnesi, lai pastrādāt, fiziski apstrādā un jāsāk teorija un taktika. Jā, tā pauze bija. Bet man liekas, ka esam atgūši to, ko mēs bijām iekvēli. Mēs runājām par sacensībām un to neesanamību, ka tā arī ietekmē šos tā jauniešus. Nu, 18 ir arī 17-gadīgi puiši, 18-gadīgi puiši. Viņi tagad jūt, tūlīt čempionāts būs un būs beidzot sacensības. Nebūs jāvārās savā sulā. Viņiem ir tāds dzirkstelīt acīs? Nu, zin kā, viņi jau tāpēc visi ir spēlēji. Ja ne virslīgā, tad ārzemēs viņiem jau procesi arī ir kaut kādu apstājies, kaut kādu īsti. Bet
šobrīd viņš vēl vēl tur. Turpināsim, ja mēs tieši runājam tieši, ka Hokejs Pols Rīga komandā šozonu ir divas spēles. Un šobrīd pa spēļu prakti kā nevarētu būt. Viņi ir. Jā, sporta spēle ir svarīgs, tas spēļu prakse, un ja tāda iespēja viņa ir, tad ļoti labi, ka nu, tas tā spēļu prakse mums čempionāta. Jā, hokejs tādā ziņā var būt diezgan laimīgi, tādā ziņā, ka izcīdīto atļauj spēlēt virslīgā šajā te bāzes komandai. Tagad arī pasaules čempionāts būs treniņu nometni, tā kā viņi varbūt ir tādi mazākie zaudētāji. Paldies jums! Tiešām paldies, ka parunājām arī par bērnu jauniešu sportu, kas varbūt nav tā populārākā tēma, bet tas ir tas mugurkauls, kur arī tas varbūt tās nākotnes zvaigznes šobrīd aug mums sportā. Tiešām paldies, ka atnācāt un padiskutējāt. Paldies, Renār, ka pieslēdzies attālināti. Nākamajās reizēs gaidam varbūt arī tevi tepat klātienē, bet jums, skatītāji, sako tā, līdz pat nākamajai reizei sporta studija turpina katru nedēļu runāt par Latvijas sportā mūsuprāt aktuālajām tēmām. Nākamnedēļ jau, protams, būs arī mūsu podcasts numur 8. Vislabu!